Lieldienās, kad ģimenes pulcēsies mājās vai apciemos savus tuviniekus, bērnu un jauniešu ārpus ģimenes aprūpes centra ozoli iemītnieki paliks tur pat centrā jeb namiņā, kur kopā ar skolotājām jau laicīgi gatavojas svētkiem sev un tiem, kam viņi šobrīd rūp visvairāk – centra pedagogiem un sociālajiem darbiniekiem. Mums vispār tāda diena nav, kad bērnams vispār būtu bijis tukšs. Mums te vienmēr ir bērni un vienmēr ir tādi, kuri būs te, teiksim, vienmēr, jā. Un lieldienas tie viņiem tādi svētki, kurus viņi gaida, kurus viņi ir osās iepriekš un taisa. Man to cālīši, kā lieldienām droši vien, kad liks viņus kaut kur tā kā kompozīcijās. Es to pat vien taisu lieldienas kādiem cilvēkiem uzdāvinu. Kādiem tu dāvini? Gan vadītājai, gan audzītājiem. Ozolu bērni svētkus aizvadīs tepat uz vietas. Iepriecinās viens otru un jautāti, kā pavadīs lieldienas, nemaz nešaubās, ka paliks vietā, ko šobrīd ik viens no viņiem dēvē par mājām. Tepat paliks. Lieldienās mēs lipināsim olas, sitīsimies un klāsosim. Es domāju, ka es vai nu šeit palikšu uz lieldienām vai braukšu ciemos pie omes un krāsosim olas un svinēsim lieldienas. Lieldienas droši vien svinēšu šeit pat, kopā ar draugiem un namiņa personālu. Pašlaik taisu apsveikumu skvīlinga tehnikā, kurus noteikti dāvināšu nama audzītēm, vadītājiem un draugiem. Pašlaik Ozolos mitinās vairāk nekā 20 audzēkņu. Pārsvarā tie ir skolas vecuma bērni. Viņi ir atvērti un vai ik viens vēlas dalīties savos iespaidos. Zane vēlas kļūt par datorgrafiķi, bet Denis tāpat kā Artūrs labprāt zīmē. Pieredzējusī vadītāja stāsta, ka kopā ar bērniem vajag dienu piedzīvo saviļņojošus mirkļus, katrs dalās dienā piedzīvotajā un pedagogus mīļi uzrunā vārdos. Viņi tā saka, es iešu mājās. Es būšu mājā, jā. Es būšu namiņā, es būšu centriņā. Tā kā viņi te ir sauguši un jā, man kādreiz kāda skolotāja saka, ka sacerējumā pavīt, ka viņš savas mājas nemainītu ne pret ko citu, un tas ir centriņš domāts, jā, tad tā ir labākā uzslava, kāda vispār mums varētu būt. Pedagogus priecēja bērniem izdodas sameklēt jaunas mājas un ģimeni. To viņi dēvē par veiksmes stāstiem. Savukārt sāp sirds, ja bērns tiek paņemts pat sautīgu apsvērumu dēļ. Pērni trīs bērni Ozolos ir atgriezušies vecāku ģimenēs. Ļoti labas adoptētāji ģimenes bijuši, ļoti labas auģu ģimenes aizbildņi. Ir bērni, kuriem ir veiksmes stāsts, kuri atgriež atpakaļ savā ģimenē. Vecāki saņemas, izpilda viņiem uzdotos uzdevumus, sakārto savu personīgo dzīvi vidi, atrod darbu, jā, un bērni atgriežas mājās. Jā, un tā jau ir liela tāda. Milzīga laime. Ozolos jau izveidojušās savas lieldienu svinēšanas tradīcijas, kad lieldienu zaķiem talkā nāk audzinātājas. Vislielākais prieks mums ir tas, ka mums ir parādījusies tradīcija, kad audzinātājs no paša rīta, kamēr visi vēl guļ, paņem lieldienu oliņas šokolādes, un mēs saslēpjam visu šo teritoriju, kas ir iespējams. Un tagad sāk tā kā pirmie bērni mosties augšā, viņi jau tā kā jau audzinātāji ir ieminējusies, kad būs tā, ka tad atkals daķis atnācis, atstājis mums olas. Un tā visa meklēšana, un tas viņiem ir tad, kad tiešām tradīcija, viņi pilnīgi gaida, kad būs paslēptas olas, nevarētu doties ārā un sameklēt. Tu lieldienās meklēsi olas? Nē. Nemeklēsi. Savukārt tomātu stādi uz Ozola loga liecina, ka tuvojas ne tikai lieldienas, bet drīz jādodas talkā pašu ierīkotajā sakņu dārzā.